Re, viss ēters ir te! Bet citur Ukrainā nerimst raķešu uzbrukumu. Arī Ukrainas austrumpilsētā Harkivā, kur Krievijas armija ieņemtā arī neizdevās. Un visbiežāk šajos uzbrukumos cieši civiliedzīvotāji un ne militārā infrastruktūra. Raķešu apšaude Harkivā bijusi arī aizvadīta jānaktī, un tās rezultātā nodedzis viens no tirgiem pilsētas ziemeļaustrumos. Šī pilsētas daļa ir vistuvāk Krievijas teritorijai un īpaši smagi cieši no triecieniem. Pilsēta atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupā Egars Koļevskis un Gīns Amoliņš. Harkivas ziemeļaustrumu dzīvojamajā masīvā Saltievkā pagājušajā naktī pēc kārtējiem raķešu triecieniem nodedzis tirgus. Krievijas karavīri joprojām atrodas netālu no Ukrainas otrās lielākās pilsētas austrumu nomales un līdz ar to Saltivkas, kas īpaši cieš no biežām apšaudēm. No liela daļa šajā tirgu bijušajām tirgotavām palikušas gandrīz vien krāsmatas. Šeit ir bijusi kafejnīca, taču kafejas automāts un šīs kafejnīcas telpas, tāpat kā desmitiem citu veikaliņu šeit šajā tirgū, iznīcināts. Spriežot pēc visa, daļu veikaliņi jau bija tukši, ņemot vērā karadarbību, taču citos joprojām bija preces. Papala snaryada un zarvali visu rynak. Trāpīja ar šāviņu, uzspridzināja visu tirgu, it kā šodien pa nakti. No rīta atbraucu, te viss nodedzis. Blakus esošās metro stacijas gaitenī var vērot, kā tiek attīrīta apkārtne. Virzemē sašķaidīta stikla lauskas birst uz metro trepēm. Vērotāji dzīvo tepat pazemē, metro stacijā. Tas bija pus trijos naktī. Metro tā satricināja, ka maz nelikās. Visi uzreiz uzrāvās no miega. Tālūk, briesmīgi. Tagad novācām bombardēšanas sekas. Jā, šauļu katru dienu, bez apstājas. Mēs būtu tā kā tagad, ka pieklūst līdz vakaram, un vakarā atkal pa jaunam. Vakaros, naktīs. Aleksandrs ir viens no simtiem, kas dzīvo šeit. Tāpat kā daudzās citās Harkivas metro stacijās, kur cilvēki dzīvo jau nedēļām, glābjoties no raķešu triecieniem. Gīns Amoliņš, Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija no Harkivas, Ukrainā.